Re, viss ēters ir te! Citāts. Satversmes tiesa. Stāvot satversmes sardzē aizstāv ikvienu Latvijas iedzīvotāju pamatvērtības un brīvības. Citāta beigas. Šodien 9. decembrī satversmes tiesai 25. gada diena. Par uzticību tiesas sistēmai, par aktuālajām lietām tiesā šorīt saruna ar satversmes tiesas priekšstādātāju Sanita Osipovu. Labrīt. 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 Satversmes tiesai 25. Sveiciens noteikti arī jums. Es noteikti pieļauju, ka jautājums plašs, arī sarežģīts, bet ja atskatoties uz šo laiku, jums lūgt iezīmēt kādas divas vai trīs tādas nozīmīgas lietas, kas tiesā ir bijušas, kas varbūt ir, kur tie pieņemtie lēmumi ir ietekmējuši procesus vai mainījuši kādas virzienas, ko jūs izceltu? Gadus 5 atpakaļ satversmes tiesa izlēma, ka ir jāskatās uz atpakaļ un jāapskatās uz 25 svarīgākajām lietām, jānotulko angliski un jālaiž mūsu spriedumu pasaulē, jādāvina citām valstīm. Un mēs izgājām cauri saviem spriedumiem un secinājām, ka pēdējie 25 gadi Latvijas Republikas valsts tiesiskuma, demokrātijas attīstība un pamattiesība attīstība lielā mērā ir tikusi balstīta vai sekmēta vai virzīta no satversmes tiesas. Un ja man būtu jāatzīmē, es noteikti runātu arī par pirmo spriedumu 97. gada 7. maijā, kur satversmes tiesā bija vērsušies 35 saimes deputāti, un tas bija par ministra kabineta noteikumiem, bet kas tad ir būtiski šajā spriedumā, kurš salīdzinot ar tagadējiem spriedumiem ir īss, lakonisks, tikai 9 lapas puses. Bet šeit ir iezīmēts tāds būtisks tiesību avots, kur mēs meklējam tiesības, to sauc par tiesību avotu. Un te ir ielikts tas, ka Latvijā mēs ievērojam arī vispārējos tiesību principus, kur ir saistoši likumdevējam, un viņi ir satversmes pirmajā pantā. Un jums ir jāsaprot, ka 97. Gadā mūsu satversmē pat pamattiesību sadaļas vēl nebija. Protams, ka pa šiem gadiem mēs esam pieņēmuši lielos valstiski nozīmīgos spriedumus, un tie ir gan arī to starp 6. Gada spriedums par Nacionālo radio un televīzijas padomi, par neatkarību masu mēdījiem. Mēs esam pieņēmuši spriedumus par Lisabonas līgumu, mēs esam pieņēmuši spriedumus par robežu līgumu ar Krieviju, pēdējais bija par Stambulas konvenciju, vai viņa apdraud vai neapdraud mūsu tradicionālās vērtības, kas ir ietvertas satversmē. Bet ja es gribētu runāt par tādiem, manuprāt, ļoti zīmīgiem un varbūt cilvēkiem nozīmīgiem nolēmumiem, tad es noteikti gribu minēt, tad es noteikti gribu minēt 15. Gada spriedumu par valsts karogu. Pie mums bija atnākusi privātpersona. Šai personai meitai bija dzimšanas diena dienā, kad Latvijā ir sēru diena. Un tad, kad viņi svin dārza svētkos bērnam dzimšanas dienu, tad viņiem ar administratīvā soda iebaidīšanas palīdzību bija noteikts, ka ir jāpaceļ pie bērna svinību dienas karogas sēru noformējumā. Un šī persona atnāca par vārdu brīvību, kāpēc viņai ir publiski jāpauž lojalitāte valstī, un ja viņa nepauž lojalitāte valstī, viņu soda. Mēs pieņēmām spriedumu, kuru joprojām ne juristi, ne plaša sabiedrība līdz galam nav sapratusi, kā tā var būt, ka norma atbilst, proti mudinājums pacelt karogu atbilst, tai pašā laikā sots neatbilst. Un izpētot šo lietu, mēs tādu fundamentālu jautājumu pacēlām, vai var no personas prasīt lojalitātes rādīšanu valstī, un ja viņa neizrāda lojalitāti, viņu sodīt. Un tas ir pie vārda brīvības, tas ir pie apziņas brīvības cilvēkam. Un šī gadījumā tātad valsts var mudināt ar tiesību normu cilvēkus veikt darbības. Tai pašā laikā sodīt tas vairs nav satversmīgi. Vēl viena lieta, ko šai lietā mēs izpētījām, ka vecajā Eiropā šāda norma nav. Taču postsocialistiskajās valstīs, kuras bija pieredušas, ka cilvēkiem ir jāstājas pionieros, jāstājas komjauniešos, jāiet pirmā māja demonstrācijā un jāatzīmē citas lietas, mums šāda soda sistēma, diemžēl, šajās bijušajās postsocialistiskajās valstīs ir paredzēta. Jā, nu, daudz dažādu lēmumu, būtisku lēmumu, kas ietekmē, protams, arī mūsu visu ikdienu, bet pēdējā gada, mazliet vairāk, laikā satversmes tiesas vārdu skaļi locījuši dažādi politiķi. Nevienmēr tie spriedumi ir patikuši un nevienmēr ir arī ir tāda piekrišana pauduši. Vēl pirms administratīvās teritoriālās reformas stāšanās spēkā Saeima negribēja piekrist satversmes tiesas lēmumam par varakļānu nākotni. Un tad kopumā izveidojas tāda situācija, ka mēs jau sākam runāt arī par konstitucionālo krīzi.
Kā šobrīd ir, vai ir arī bažas par to, ka līdzīgas tādas krīzes sāsinājumi, kas var par tiešām nopietnām sekām izvērsties, ir draudz arī nākotnē? Pirmkārt, es gribu pateikt, ka tā ir viena no demokrātijas pazīmēm. Ja visi iet vienā virzienā, skatās vienā virzienā, nav publiskas diskusijas, ne tikai sabiedrībā, bet arī starp konstitucionālajiem valsts orgāniem, tad laikam tā īsti par demokrātiju mēs runāt nevaram. Otrs, tiesiskā valstī visi dzīvo tiesību rāmī. Tiesību rāmi pamatā Latvijas Republikā ir satversme, kura nosaka tos noteikumus, pēc kuriem mums vajag kopā dzīvot. Mēs par to esam vienojušies pirms satversmē tūliņ mēs svinām 100 gadus. Ir papildinājumi bijuši, satversmē var lepoties, ka satversmē ir ienākusi pamattiesību sadaļa, bet tas saista mūs visus. Pagājušais gads lielā mērā aizgāja pašvaldības un teritoriālās reformas zīmē un no izskatītajām lietām pieteikumi no pašvaldībām ir bijuši gandrīz desmitā daļa. Ir trīs milzīgas lietas izskatītas, kur šais trīs lietās ir apvienoti gandrīz 20 pašvaldību pieteikumi. Un lielākā daļā šo pieteikumu satversmes tiesa secināja, ka reforma ir notikusi tiesiski. Mm-hmm. Tā ka, tas ir būtiski, ka pašvaldībai tai gadījumā, ja viņai ir šaubas par to, vai viņas reformēšana ir bijusi tiesiska, vai tas, ko likumdevējs ir pieņēmis un kas skar pašvaldību, bet pašvaldībai jau nav savs intereses. Intereses ir pašvaldības iedzīvotājiem. Un tas arī ir daļa no demokrātiskā procesa, ka viņi var to tiesā pārbaudīt. Un es domāju, ka satversmes tieši šajā gadījumā strādāja tik ātri kā nekad iepriekš. Jums ir jāsaprot, ka tiesas process prasa laiku. Lai mēs noskaidrotu visus apstākļus, ir rūpība. Rūpība prasa laiku, bet šī gadījumā mēs tiešām koncentrējām spēkus un darījām, cik ātri nu varējām. Jā, jūs jau pat arī esat minējusi, ka satversmes tiesai arī nav savu interesu, tā ir neatkarīga un objektīva. Bet runājot par COVID-19 pandēmiju, šajā laikā daudz vairāk varam izjust tādu sāsinātāku uztveri par vienu vai otru procesu mūsu valstī, par vienu vai noteiktu ierobežojumu kopumu, arī par valdības lemto. Kādas pat labam lietas tiek skatītas satversmes tiesā jau var par pat minēto? Jā, kopš 2020. Gada pavasara mēs kopumā esam saņēmuši 82 pieteikumus tiesā, kuri ir saistīti ar COVID, ar COVID ierobežojumiem. Četri pirmie pieteikumi, kuri bija saistīti ar azartspēļu biznesu, spēles klātienē, spēles internetā, tika apvienoti, un šis jautājums jau ir izspriests. Savukārt, mēs esam ierosinājuši virkni lietu par komercdarbības ierobežojumiem lielajos tirzniecības centros. Tai pašā laikā, tātad te mēs redzam apakšā ir komerciālās intereses. Biznes ir traucēts vai azartspēļu biznes vai šie lielie tirzniecības centri. Tai pašā laikā 24. Martā ierosināja lietu par prasību veikt COVID-19 testu, pirms ieceļošanas Latvijā, jo no vienas puses tiesību normās ir paredzēts, ka persona drīkst atgriezties Latvijā, Latvijas pilsonis drīkst atgriezties Latvijā, un es domāju, ka šis atkal būs viens no lielajiem spriedumiem, kas pateiks kaut ko jaunu, vai valsts var likt kādus šķēršļus, kas aizkavē pilsoņa atgriešanos dzimtenē. Nākamā gada pavasarī šī lieta tiks izspriesta, tad mēs arī redzēsim, ko tiesa teiks. Šī gada 9. Jūlijā ierosināja lietu par normām, kas noteica mācību procesa norisi skolās attālināti pēc ārkārtas situācijas beigām. Pilsoņi saprot, ka var likt ierobežojums, kas ir saistīti ar pandēmiju ārkārtas situācijā, un tur valstī ir ievērojami lielāks rīcības brīvības robežas. Tai pašā laikā vai šādi ierobežojumi var saglabāties arī dzīvojot normālā dzīvē, jo, ja ir beigusies ārkārtas situācija, tas nozīmē, ka mēs atgriežamies normālā brīvā dzīvē, vai ierobežojumi var saglabāties. Un, ja mēs skatāmies atpakaļ uz 2008. Gada, 9. Gada krīze, kad bija ekonomiskā krīze, tad arī valsts pieņēma ļoti daudzus krīzes laika likumus un ministra kabineta noteikumus, kuri netika uzreiz pārskatīti pēc tam, kad ekonomiskā krīze beidzās un satversmes tiesa pēdējos 5 gados joprojām strādā ar 2008. 9. Gada krīzes laikā
pieņemtiem lēmumiem? Jā, ļoti būtiski jautājumi, protams, jo Covid-pandēmija joprojām ir mūsu ikdiena, bet starp citu, nesatversmes tiesa administratīvā rajona tiesa šodien skatīs vairāku tiesnešu iesniegto pieteikumu, ar ko viņa apstrīd šo te valdības noteikto obligāto prasību tiesnešiem vakcinēties pret Covid-19. Un tajā brīdī, kad šķiet jau vasarā arī bija ziņa par to, ka tiesneši būs, kas pārsūdzēs šo lēmumu, tad publiskajā telpā izskanēja tāds retorisks jautājums. Nu, kā tad ir? Viena taisnība, viens likums visiem, vai tomēr uz tiesnešiem to neatiecinam? Jūs nostājat šajā jautājumā? Te nav runa pat par nostāju, te ir runa par tiesībām. Ir viena taisnība visiem. Neatkarīgi no tā, vai tas ir saimes deputāts, vai tas ir tiesnesis, vai tas ir ierēdnis, vai tā ir apkalpēja bērnu dārzā, kur arī strādā ar bērniem, kur arī strādā mācību iestādē, un kurai arī šī prasība ir izvirzīta. Tiesneša priekšrocība varētu būt tāda, ka viņi savu pieteikumu māk sastādīt, un viņiem nav advokāts jāalgo, lai sastādītu pieteikumu, bet administratīvā tiesa jau pirmo Covid ierobežojumu pieteikumu ir izspriedusi, un diemžēl tas nebija. Vai diemžēl, vai faktu konstatējot, tas nebija pieteikuma iesniedzēja interesi apmierinoši. Tas nostājās sabiedrības interešu pusē. Ja, kā zinām, šodien Saima galīgajā balsojumā tad gaidāms balsojums par Irēnas Kuciņas kandidatūras satversmes tiesneša amatam. Kā jūs teiktu, cik būtiski ietekmēts ir bijis šajā laikā satversmes tiesas darbs strādājot nepilnā sastāvā? Mēs nestrādājam nepilnā sastāvā, mēs esam 7 tiesneši, tāpēc, ka es netieku no sava darba prom, kamēr nav nākamais tiesnesis ienācis vietā. Lielā mērā tas nav aizkavējis tiesas spriešanu, tai pašā laikā mēs redzam, cik nozīmīga satversmes tiesa ir valstī. Šeit mēs varam runāt par cieņu starp konstitucionālajiem orgāniem, jo tiesneša rotācija ir būtiska. Kāpēc tad mums ir atsevišķa konstitucionālā tiesa un nav, piemēram, daļa no augstākās tiesas, kā ir Skandināvijas valstīs un Igaunijā? Tāpēc, ka vai mēs gribam vai nē, mēs piedalāmies politiskajā procesā. Satversmes tiesa ir negatīvais likumdevējs, mēs ņemam ārā no tiesības sistēmas tās normas, kuras neatbilst satversmei. Visos politiskajos orgānos ir nepieciešama rotācija, un tieši tāpēc satversmes tiesas tiesnesim ir noteikti 10 gadi. Mani 10 gadi iztecēja augustā. Augustā manā vietā vajadzēja stāties nākamajam tiesnesim. Demokrātijā tas pieder pie lietas būtības. Augstos politiskos amatos notiek rotācija. Šī rotācija šī negadījumā ir aizkavēta. Nu, kā tas skar man privāto dzīvi un kā es plānoju savus darbus un kā es atsakos, piemēram, no zinātniskiem projektiem, jo es rēķinājos, ka no rudens es varēšu iesaistīties aktīvāk zinātnē. Nu, šobrīd es esmu atteikusies no saviem plāniem un kalpoju valstī. Bet savukārt viss šis fonds ap jauna tiesneša izvēli. Kā jūs teiktu, kā tas un vai tas ietekmē lielā mērā arī to, kā tiek uztvērta gan satversmes tiesa, gan tieslietu sistēma kā tāda? Es fonu nekomentēšu. Jebkurā gadījumā satversmes tiesa gaida jaunu tiesnesi, kurš tiek izvēlēts tiesiskā procesā. Tad noteikti sākosim līdz saimas balsojumam šodien. Paldies šorīt par sarunu. Un daudziem būtiskajiem lēmumiem, kas ir gaidā no satversmes tiesas. Paldies. Paldies jums. Paldies šorīt sarunu ar satversmes tiesas priekšsēdētāju Sani.